šo svētu mēs saukšam, nosaucam lūkšanas spēks. Lūkšanas spēks. Lūkšanas spēks. Ziniet, ko es jums pateikšu? Mums katram kristietim, katram Dieva bērnam, katram, kas ir piedzimis no augšienes, ir jāredz sevi kā uzvarētāji. Ziniet, mums ir jāieraug sevi kā uzvarētāji. Un tas dod svētajam garam varenu spēku darboties mūsos. Mums jāredz sevi kā uzvarētāji visās dzīves sfērās. Kur tu vien un ko tu vien nedari, visur tev jājūtās kā uzvarētājiem. Tu esi pats labākais, tu esi Dieva bērns, tu esi pats labākais. Tev ir jāredz sevi kā uzvarētājiem, un tu tāds arī būsi, un svētais gars darbosies un tev palīdzēs. Jo katrs no mums kaut ko grib, pareizi, mēs visi gribam. Mēs gribam būt finansiāli neatkarīgi, pareizi, svētīti, un Dievs visu to mums grib dot, saproti? Viņam ir lēmums, īstenībā Dievam ir lēmums visu to mums dot. Ziniet, ka Dievam ir lēmums visu to mums dot. Bet ziniet, kas ir pa lietu, kāpēc viņš to nedod? Daudz reiz, daudz kārt nedod. Es tā pārdomāju, un es sapratu, pēc Bībeles, pēc rakstiem, viņš mums nedod to, jo mēs viņu nelūdzam. Nelūdzam. Viņš gaida, kad mēs viņu lūksim. Dievs gaida, viņš grib tev dot, o kamēr tu nelūdz, viņš tev nedos, saprot? Viņš gaida, kad mēs ar viņu sadarbosimies. Viņu lūksim. Kad mēs lūdzam, mēs sadarbojamies ar Dievu. Dievs visā Bībelē visur vēlas, lai mēs viņu lūdzam. Mēs ar Aigus visu laiku viņu īsti nelūdzam Dievu. Mēs likās, ka Dievs visu redz un visu zinu, mēs tā īsti nemaz nelūdzam. Tagad mēs to tik sapratām un sākām lūgt. Mums viss būs. Mēs sākām lūgt Dievu tikai. Nesam ritīgi. Ritīgi nesam, tik sākām lūgt. Un Bībele arī saka, Jēkab vēstulē 4:2 rakstīts, jums nav tāpēc, ka jūs nelūdzat Dievu. Ir tā rakstīts Bībelē. Jums nav tāpēc, ka jūs nelūdzat Dievu. Dievs piedāvā partnerību tev cilvēku glābšanā. Mums ir pilnīga partnerība ar Dievu. Dievs grib, lai mums būtu partnerība. Viņš grib, lai tu būtu darbinieks, Dieva darbinieks, saproti? Dieva darbinieks. Un Dievs grib dot tev atbildību un varu par daudzām lietām. Tas ir viņa lēmums. Bībele to, es jums parādīšu, ka Bībele to saka. Viņš ir uzlicis mums, lai mums būtu vara cilvēkiem un atbildība. Un Dievs pieņem lēmumu un runā to draudzē, runā. Viņš saka, es nesākšu jums savu darbību, kamēr jūs nesāksiet lūgties. Kamēr mēs nesāksim lūgties, Dievs ar mums nedarbosies, nesadarbosies. Lūgšanām ir milzīgs spēks, es jums pateikšu. Es jau te vakar pierakstīju vakarā un šorīt vēl pierakstīju, ko Dievs man teica. Ziniet, kā es lūdzu Dievs, man Dievs saka, kas man jāsludina. Mēs ar sievas pārunājam, ko sludināt. Un es pierakstu, ko Dievs runā. Ko viņš saka, es klausos arī citus sludināt, es klausos no viņiem kaut ko paņem, kaut ko, kas man ir nodarīts no Bībeles rakstvietām. Visu to paņem un sludinu. Dievs saka, jūs nesāksiet pildīt manu lēmumu. Ja jūs nesāksiet pildīt manu lēmumu, viņš teica, Dievs saka, es nesākšu pildīt savu lēmumu. Dievs saka, es jums dodu varu un atbildību, bet ja jūs nepildat manus norādījumus, Dievs saka, saproti? Ja tu nepildi Dievu norādījumus, viņš nepildīs savus norādījumus. Ziniet, Dievu vajag sadarboties. Tā ir, kā jūs domājat, ir tā? Jo debesīm ir atslēgas. Un debes atslēgas atspoguļojas mūsu dzīvē. Dievs grib daudz ko mums dot, bet viņš īstenībā nemaz nedod bez mūsu līdzdalības. Dievam esam vajadzīgi mēs, saproti, bez cilvēki. Viņš mums ir radījis pēc savu tēlu līdzības. Viņš grib mums dot varu un atbildību par visu zemes to kārtību. Visu Dievs ir apsolījis varu. Bībelē tas rakstīts. Es vēlāk izlasīšu, kur tas Bībelē rakstīts.
Dievs to nevar realizēt bez mūsu līdzdalības. Viņš daudz ko grib. Viņš grib, lai šeit pilns ar cilvēkiem, viņš daudz grib dot, bet kamēr mēs nesāksim ritīgi lūgt, visi nesāksim, viņš nesūtīs cilvēkus. Tas ir ritīgi jālūdz. Mēs esam Dievam vajadzīgi, mēs esam. Tāpēc lūkšanas īsteno dzīvē Dieva lēmumus. Un lūkšana liek īstenoties Dieva lēmumam. Dievam ir lēmums, bet viņš neko nedara, kamēr mēs nesākam lūgt. Viņš gaida, un kad tu sāksi lūgt, tad viņš tev dos. Viņš gaida, kamēr tu nelūdz, viņš tev nedod. Lūdz, viņš tev dod. Lūkšana liek īstenoties Dieva lēmumiem. Viņš jau ir pieņēmis lēmumu, bet lūkšana vienkārši īstenotos, saprati? Dievs jau ir pieņēmis, ka viņš tev tur grib dot, viņš grib tev palīdzēt, viņš grib glābt visu Rīgu, glābt visu Latviju, viņš jau pieņēmis lēmumu, bet viņš gaida, kad viņa tauta sāks lūgt. Lūgt visi, lūgt. Dievs meklē partneri. Lūgšanās mēs esam ar viņu sadraudzībām partneri. Partneri. Lūgšana jau negrūž Dievu kaut ko darīt, bet Dievs meklē partneri. Kurš saka, es būšu ar tevi, kungs, es būšu ar tevi, kungs, un darīšu kopā ar tevi. Zini, Dievs saka, es darīšu visu kopā ar tevi, es būšu ar tevi. Saka tagad, es esmu Dieva partneris. Es esmu Dieva partneris. Es esmu Dieva partneris. Svarīgi būt Dieva partnerim. Kad mēs lūdzam, mēs kļūstam par Dieva partneriem. Un viņš grib darīt kopā, lai mēs ar viņu kopā visu darām. Viņš viens bez mums neko nedarīs. Ziniet, ka Dievs neko bez mums nedara viens pats. Ja nelūksim, nekas nebūs. Viņš neko nedarīs, viss. Nevienam eņģelim nav uzticēts veikt šo privilēģiju. Tikai, zinām, tas ir uzticēts, tikai taisnajiem, ticīgajiem cilvēkiem, Dieva cilvēkiem. Ne jau tiem pasaulē, kas ir nav izglābti. Tiem nav. Tās lūkšanas viņš nemaz neklausās. Ja tu neesi izglābts, ja tu esi grēcinieks, tās lūkšanas viņš neklausas, viņš klausa ticīgo cilvēku lūkšanu, taisno lūkšanas, ticīgo, izglābto cilvēku. Tie, kas ir nožēlojuši grēkus, atdevuši savu dzīvi Jēzum, kas ir kļuvuši par Dievu bērniem, to lūkšanu viņš uzklausa. Dievs saka, es esmu pieņēmis lēmumu, Dievs saka, ja? Lūk mans plāns, A, B, C, viņš saka, tas. Lūksim pa punktiem, un lai viss tas notiktu. Sāc lūgt par punktiem, uztais grāfiku, lūkšanas sarakstu. Ko Dievs tev saka, par ko lūgt? Dievs jau pieņems lēmumu, viņš tev grib to dot. Un uztais sarakstu, tidi, A, B, C, D, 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 F, K, K, uzrakums lūdz. Katru dienu lūdz, katru dienu bez apstājas lūdz. Un Dievs tev dos. Dievs dos. Viņš īstenos dzīvē šo plānu. Ja tu būsi kopā ar Dievs, bet plāns, lai būtu tāds Dievu gribā, neizdomā kaut ko tādu, kas ir nu, Dievam netīkams. Tādus, kas ir saskaņā ar Bībeli, ar rakstiem, lūdzu un prasa Dievam kaut ko tādu, kas viņam tīkams. To jau viņš tev dos. Protams, viņš nedos kaut kā muļķīgi lūkstē. Un viss paliek reāls. Lūkšanas rezultātā tas viss paliek reāls. Katru lēmumu svarīgi, ko pieņēmis Dievs, ir svarīgi īstenot. Dieva lēmums īstenot, lūkšanās, un tas ir tikai lūkšanās mēs varam īstenot visu Dieva lēmumus. Piemēram, nu tā es varu, Dievs ir pieņēmis lēmumu aplūkot Latvijas tautu. Viņš ir pieņēmis lēmumu Latviju darīt brīvu no visādām tur pagāntu svētkiem, no līgos svētkiem, no visiem šitām lietām, kas cilvēks tur ved sliktās lietās. Nu, kā? Nu, piemēram, līgos svētkos daudz cilvēki lieto alkoholu, piemēram. Ļoti daudz. Un tie tādi, es teiktu, godīgi tie tādi dzērē svētki ir. Kārtīgi. Latvieši dzēr. Visi dzēr gandrīz. Āliņi tur iet kastēm. Es skatās, es iegāju lielveikalā, tur stum pilnas roti, viss pilni roti. Viss, un tā tādi dzēr. Un daudz cilvēki brauc alkoholu reibumā avārijas, noslīkuši, kad te noslīka. 17-20 gadīgas jaunieši noslīka. Es tad skatījos internetā. Viena meitene pārpelda, jā, puiks noslīka.
Jāņos piedzērās. Aliņas sadzērās, nebija spēja papeldēt un noslēgt. Pa daudz sadzērās. Cilvēki jau neapzinās, cik daudz vajag dzert, tu nesaproti. Viņi jau dzer, tad dzer, kā kurs, cits jau tā bišķiņa iedzert. Vēl neko nekas, bet cits jau tā dzer, ka suns dzīmlā izzina, ka nevar pat paiet. Es braucu ar itenu no rīta, tur gulēju, pie žoga tur cilvēki gulēju, piedzēruši. Braucu garam Jāņa rītā, bet dziedāju dziesmas, apdzēruši, pa ielu gāju streikuļoju. Nu tā, es saku, nav baigi foršie svēti. Nu, es domāju, ka Dievam nu, šie svēki nav ļoti patīkami. Bet Dievs ir pieņēmis lēmumu aplūkot Latvijas tautu. Viņš gaida, kad mēs sāksim lūgties, lai varētu Latvijas tautu aplūkot, lai varētu kaut ko te izdarīt labu, lai būtu svētīti mūsu zeme, lai nebūtu jābrauc ārā no Latvijas daudziem cilvēkiem jāstrādā un jāvērgo kaut kādās citās valstīs. Viņš grib šeit svētīt. Negrib viņš. Viņš grib droši vien Latvijas tautu svētīt. Domā, ka visiem vajag patīk tur ārzemēs braukt un strādāt. Viņi brauc. Viņi kāpēc brauc? Dēļ naudas. Viņiem jau patīk dzīvot Latvijā. Latvijā vispār foršs klīmats, te viss ir foršs piemērs. Ar viņu vienu iemeslu dēļ brauc tikai tāpēc, ka tur ir nauda. Man ne Kristē? Dēļ naudas brauc tur. Dēļ naudas. Cilvēki brauc, bet Dievs grib dot šeit to visu. Bet mums ir jālūdz par savu tautu, par savu zemi. Dievs grib dot, viņam ir lēmums priekš mūsu tautas, bet mums viņš gaida, kad visa tauta sāks lūgt. Dievs pieņems tam lēmumu jūs dziedināt. Viņš grib jūs dziedināt. Bet nekas nesāksies, es gribētu teikt, kamēr jūs neprasīsiet, lai jūs dziedina. Kamēr tu Dievam neprasīs, lai viņš tev dziedina, nekas nebūs. Tev jāprasa, Dievs, es gribu, lai tu man dziedini, raudi, krīt, sirdi, atver savu sirdiem, Dievs, es gribu, lai tu man dziedini, Dievs, lūdz man dziedini, Dievs, lūdz. Viņš grib, lai tu viņam prasi, kamēr tu neprasīs, viņš tev nedziedinās. Neprasīs, viņš tev nedziedinās. Dievs ir sagatavojis debesis, ja? Dievs ir sagatavojis debesis. Eņģeļus viņš sagatavojas, lai mūs aizsargātu. Viņš atbrīvos tos eņģeļus, kas mūs aizsargās, tad, kad mēs lūgsim. Eņģeļi tev apsargās, tad, kad tu sāks lūgt. Es ticu, ka kāds par Kristē par tevīm ir lūdzis, tāpēc tu tiek pasargāts. O, mīt varbūt par tevīm lūgus, es par viņu lūdzu. Viņš pasargāts, viņam kaut kas kaut kāds negadības ir, viņš vienmēr ir apsargāts. Tāpēc, ka cilvēki ir, kas par viņu lūdzis, tic. Kad tu pa tevim kāds lūdz, tu esi tiek apsargāts. Eņģeļi tev sargā, zini? Eņģeļi tev sargā. Ja pa tevim kāds lūdz, zini, ka par sludinātājiem ir daudz jālūdz. Viņiem ir liela uzbrukuma no garīgā pasaulē, no dēmoniem, no visu ļauno gariem, no ļauniem gariem daudz. Viņiem daudz par viņiem jālūdz. Zini, par tiem lieliem sludinātājiem viņiem vesela komanda, kas par viņiem lūdz. Lai viņi tik. Jo viņi vēlns grib iznīcināt. Viņš negrib, ka tu te sludini. Viņš tev visādi grib, lai tu te nesludinātu. Viņš viss grib darīt, lai tu nesludinātu, lai neviens nedzirdētu evaņģēliju, nevienam neko. Viņš viss to grib, lai tu nelikti internetā, lai neviens neko te vispār, lai tu viss izbeigtos tev un visu viņam. Lai viņa valstī biet, nevis Dieva valstī, bet plašumā, bet viņa valstī. Un Dievs, bet Dievs grib atbrīvot eņģeļus. Kamēr tu neprasīsi Dievam, Viņš neatbrīvos tos eņģeļi. Eņģeļi tev neapsargās. Un mēs viņu slavējam, mēs paaugstinām viņu, pagodinām viņu. Pareiz Dievu, mēs vienmēr visur pagodinām Dievu. Pagodinām. Ļoti svarīgi ir pagodināt Dievu. Slavēt un pagodināt. Slavēt. Es, kad sāku lūkšanu, zinu, mājās, es vienmēr pusstundu tikai slavēju vienu Dievu. Slāva tev, paldies tev, Dievs, es tev slavēju, es tev pievodzu, es tev godāju, tu esi brīnišķīgs, tu esi viss radītājs. Dievam patīk ļoti, kad viņš slavē. Slavē, ja tu gribi īsti Dievs godību savā dzīvē, slavē viņu. Un tad Dievs tev piepildīs ar spēku no augšanas, viņš tev dos svaidījumu. Tiešām Dievam patīk, ka ļoti viņš slavē. Jo, un es pateikšu, zinu, ko es jums pateikšu tad, varbūt tas nav noslēpums, bet tas man tāds, kā noslēpums bija. Es jau pats sev sludinu, ziniet?
Es sludinu jums, bet arī pats sev. Es arī pats mācos. Es varētu jūs stādīties priekšā, ka viss šīs pasaules liktenis, viss Latvijas liktenis, viss tavs ģimenes liktenis, viss tavs dzimtas liktenis, zini, ir tavās rokās. Jūs zināt, ka viss ir tavās rokās, Kristēn? Jā. Viss ir tavās rokās. Lai tevi bērni būtu svētīti, lai tavs dzimtas koks būtu svētīts, lai visa tauta būtu svētīta, visa pasaule būtu svētīta, viss ir tavās rokās. Viss ir tavās rokās. Pats paskaties uz savām plaukstām, va tā, izdariet, va tā, paskaties. Va tā, paskaties uz savām plaukstām un saki, visa pasaule ir manās rokās. Ko tu baidies? Visa pasaule ir manās rokās. Yes, labais. Slava Dievam! Jā, tā visa pasaule ir tavās rokās. Ko tu domāji? Nevajag baidīties. Visa pasaule ir tavās rokās. Visa pasaule ir tavās rokās. Es saprotu, ka visi. Jā. Visa tava nākotne tavās rokās, zini? Visa tava nākotne tavās rokās. Varat vēlreiz sev pateikt. Visa cilvēces nākotne ir manās rokās. Visa cilvēces nākotne ir manās rokās. Jā. Tā ir liela atbildība tev. Zini, tev ir liela atbildība, un to tu visu vari īstenot. Tā ir Dieva vara, kas cilvēkam ir dota. Jālūdz. Saprot, jālūdz par Latvijas tautu mums ir, jālūdz. Mums mājas grupiņā viens cilvēks, viens puisis ir tāds, Andris, viņš nāk uz grupiņu. Jūs redzējāt viņu, ka jūs bijāt Andris, tas, vai nebija tas Andris? Bija, vai nebija, ka viņi iet nāk? Andris tāds, viņš vienmēr lūdz par Latvijas tautu, pareizi? Par valdībām un varām. Viņš katreiz beidzās grupiņu, iet uz beigām. Viņam, ka viņš sāk lūdzu tika, viņš vienmēr lūdzu par Latvijas tautu un par valdībām un varām, par Latvijas tautu valdību viņš lūdzu, vienmēr, viņš malacis, viņš lūdzu to, kas ir jālūdzu. Tā ir Dieva griba, tas ir Dieva lēmums, par to mums jālūdzu, lai mums būtu laba valdība, lai mums būtu valdība, kas ir saskaņā ar Dieva gribu, lai mums būtu nu, ritīgs prezidents, lai mums būtu ritīgs, Domē, tie deputāti no Dieva ritīgi, nu tā kā, tādi, kas pilda Dievu gribu. Mums jālūdz par Latvijas tautu, jālūdz par mūsu ģimeni, jālūdz, ziniet, ka jālūdz arī par ģimeni, lai mums būtu laimīga ģimene, glābta. Es, piemēram, lūdzu visu laiku, lai man ģimene būtu glābta, viss, man nav visi glābti, pilnīgi visi. Jālūdz, lai visi būtu glābti Dievam. Lūdzam kā trak katru dienu, būs glābti. Mēs lūksim, kamēr visi izglābti. Arī tie, ko es liekas, ka nevar izglābt. Mēs lūksim un būs izglābti. Padomu laiku patriots mēs arī izglābsim. Kas saka, ka viņi ir padomu cilvēki, ka viņi nav ar Dievu, viņi nebūs, viņi tā ir mācīti, viņi vienalga. Mēs lūksim un viņiem domāšana izmainīsies. Ziniet, ka cilvēki var lūgt, viņam izmainās arī domāšanu visu. Ziniet, ka padomju savienība, visu tā sistēma sabojāja cilvēks visu. Latviešu tauti jau bija ļoti svētīgi. Es pagājušu nedēļ biju uz bērnu, izvadīju vienu sievieti, un viņas ģimene ļoti svētīta viņas ģimene. Viņai mātes brālis bija Lāčplēšā ordeņa kavalieris. Viņam, un zin kā, bija Latvijas tā laikā, tad pēc Pirmā pasaules kara, tas bija 1920. Gadā, kad bija Latvijas atbrīvošana, beidzās Pirmais pasaules kars, tad Latvijas tautai, tiem, kas bija, piemēram, karoja par Latvijas tautu Lāčplēšu ordeņu kavalieriem, deva zemi, piešķīra zemi, zini, Rīgā piešķīra zemi, un arī, ka piešķīra zemi par ļoti izdevīgiem, bankas ļoti izdevīgiem noteikumiem deva tās zemes. Varēja cilvēki, nu, tā kā uz kredītu deva zemi, bet par izdevīgiem noteikumiem. Un cilvēki čēla mājas, cilvēki ļoti strādīgi bija, latvieši bija ļoti strādīgi. Viss tās mājas, kas smūks uzsāc, to jau visu Latvijas tautu cēluši, viss
cilvēki strādāja ritīgi, mums visu to darīja. Un Latvija bija ļoti spēcīga tauta. Bija aizstāv karotāji, viņi pa savu tā. Padomu Savienībā visi sabojāja. Visi tos labos cilvēks, visi tos, kas bija izglītotie un gudrie, visi uz Sibīriju. Visi apšāli tur uz Sibīriju, pareizāji. Un palika visi tos dzērājs, tos atstāja, tos, kas ir tādus, kas neko nesaprot, kas nemācēja, neko nesaprot. Viņi atstāja tos, lai tos var regulēt. Lai ielikt kaut kādā rūpnīcā, cehā, un lai viņi tur pie konvejera sēž un kaut ko tur dara. Zin, tos visi atstāja. Ar tos inteliģenci, visu to Latvijas tautu, tos, kas strādības cilvēki, kam bija savas mājas, tos nosauca pa buržujiem, un tos visu uz Sibīri atņēma viņiem visu zemes, visu atņēma visu. Un tie, kas cilvēki bija strādājuši un pelnījuši, tos visu likvidēja, to visu. Tā visu tā sociālismu, visu tas komunistiskā, visu tā ideoloģija, visu tas marksisms, eņģelisms un visu tas ļeņinisms sabojā īstenībā visu. Cilvēkiem aizliec iet uz baznīcu, uztaisīt cilvēks par neticīgiem visu, nevarēja neviens ticēt. Ja runāja par Dievu, tad likt cietumā. Tā kā Ziemeļkorejā, jūs zināt, kā ir Ziemeļkorejā? Tev noķiesa Bībeli, tev pat nav sodu piespriest. Ja tu iesi pa Ziemeļkorejā ar Bībeli, tev, nu, tev apcietinās uzreiz. Ir pat nav sodu pat piespriest. Te pat nomira. Viņa tos, vai tos ticīgs cilvēks kristieši vispār tur vajā tur. Tur viņi tikpat kā nav nemaz, ja kāds uzrodas. Viņam uzreiz viņa likvidē. Tā ir komunistiskā visā ideoloģija. Un tāda arī bija šeit, Latvijā. Padomju, viss tas. Kamēr nekļuvām mēs brīvi. Kamēr nekļuv brīvi. Tad jau tikai tās draudzes sāk veidoties. Pirmā draudze kas bija? Kā jūs domājat, Rīgā pirmā draudze kas bija? Nu tāda dzīva Dieva draudze, vasaras svēka tipa draudze, kas bija, kādi jūs zinu pirmā? Es zinu, piemēram, jaunā paudze. Ej, man aizvedas jauno paudze. Jēģājās, viņš bija tāds pajauns, tas bija Jēģājās vēl tad. Es man aizvedu, nu, kad es vēl tur nedzīvoju tā kā vajag, es vēl tur biju narkomāns, man aizvedu, es biju tādī rehabilitācijas centrā, man aizvedu uz jauno paudzi. Tu tik superīgi, forši slavēji, dzīvi Dievu, visi tā dziedāji, tik forši bija. Es domāju, kas tas ir tik forši, es nezināju. Es vēl tikai biju tādās baznīcās bijis, es nebija tādā bijis, kur tā slavē Dievu pielūdzu. Godā visa tevi draudzējas, nāk runāties. Es domāju, oj, kur es te nokļūs? Uzreiz pēkšņi es ieslēdu šito te panorāmu. Un tur saka, jauna sekta Rīgā atkal. Jauna sekta visa. Un tā man pateica, un es zinu, kā es neko nesaprotu. Sekta, kas tas tā? Es pat nezinu, ko tas nozīmē sekta. Man teica, sekta kaut kāds. Man teica, tas ir kaut kāds slikts, tur ir kaut kāds hipnos, un kas tur ir? Un es tā nesapratu, un es vairs negāju tur. Bet kā, nu, izplatīju nepareizi to informāciju. Es jau tagad zinu, ka tā, bet tad cilvēks nezina. Viss tā cilvēka prāta sajauc. Bet es domāju, ka mums jālūdz. Jālūdz, lai mūsu ģimene būtu glābta. Lūkšana pilda Dieva plānu. Dieva plānu. Lūkšana izpilda pravietojumus. Pravietojumus. Lūkšana īsteno Dieva lēmumus šeit uz zemes. Ziniet, Dieva lēmumus šeit uz zemes lūkšana īsteno. Cilvēces liktenis ir mūsu rokās. Cilvēces liktenis ir mūsu rokās. Psalms 149, 5, 6, 7, 8, 9. Lasīsim Bībeli. Jā. Ja? Jā. Psalms, kur man ir Bībeli? Vienmeklē Bībeli. Psalms 149, 5, 6, 7, 8. Kā var atrast psalms? Atšķirt, paņem Bībeli, atšķirt pa vidu vaļā, un tur ir psalmi. Zinu, kā viegli. Nu, piemēram, es tā daru. Zinām, psalms, nu, lai atrast psalms, paņem Bībeli tā pa vidu, atšķirt vaļā, o, psalmi. Te vidū viegli atrast psalms. Tikai es netrāpēju, es trāpēju uz 100 psalmu. Nu, nekas 149, pašķirsim uz priekšu. 149, psalms 149. Vai, te tā gaisa, man gan izbrīvos vajadzīgs.
Nu tā, nekas, cerēsim. Tu, man, zini, man ir tāda redze, ja laba gaisma, es visu redzu. Ja tāda bišķiņa krēsla, tad man vajag kaut kādu brilles, gandrīz vai. Es nav provējis, vai man vajadzīgs brilles vai nē, bet ja ir spilta gaisma, es visu redzu maz, viņš šitās burtiņas, viss. A tikko tāda krēsla bišķiņa, tad man uzreiz kaut kā tā, kāpēc man tā. Nu labi, lasam svētie, lai priecājas ar lepnumu, lai viņi līksmo savās dusas vietās. Viņu mute cildinās Dievu un viņu rokās, lai būtu abās pusēs greizīgs zobens. Tur ir tādi, sākam, svētie, lai priecājas ar lepnumu, lai viņi līksmo savās dusas vietās. Svētie. Ziniet, ka mēs esam svētie, skaitamies. Ka mēs esam nožēlojuši grēkus, pieņēmuši Jēzu. Dievs mums ir mazgājis, atbrīvojis no visu ļaunu un no sliktu. Mēs vairs neesam grēcinieki, mēs esam taisnot. Un mēs mūs sauc par svētajiem. Nu, taisniem. Nu, negribas vēl tā glūši teikt svētie, bet nu, taisnot mēs esam. Tā, nu, te rakstīt svētie. Viņa mute cildinās Dievu un viņa rokās, lai būtu abās pusēs, pusēs greizīgs zobens, lai atbrīvotos citām tautām un atmaksātu apkārtējiem, lai iekaltu viņu ķēniņus bažās un viņu dišķiltīgajiem, lai apliktu roku un kāju dzelžus, lai darītu viņiem pēc spriedumu, kas jau sen ir rakstīts. Tāds gods būs visiem viņu svētajiem. Aleluja, aleluja. Tāds gods ir tikai svētajiem, tikai svētajiem. Ziniet, viss gods ir tikai dots svētajiem. Neviens ierocis, kas vērs pret tevi, nebūs sekmīgs. Nekāds ierocis, nekāds ļaunums, kas tiks vērs pret tevi. Kā tantiņa tev gribēs uzlikt lāstu. Neviens ierocis nedarbosies. Tu esi pasargāts. Dievs saka, ka tu esi, ka svētie ir pasargāti. Neviens viņiem neko nevar uzlikt. Lāstus tev nevar uzlikt. Viss, ziniet? Nevar. Tantiņas vai tur burties un ņemties. Kristē, tu zini, tev nevien lāsts nevar uzlikt. Viņš var tur runāt, cik vien grib. Tu esi pasargāts. Dievs tev sargā. Reku rakstīts, es nu visu nepālasīšu, man vajadzēja brilles paņemt īstenībā, nu, bet, nu, labi. Man nav brilles, vienkārši. Šita gaisma nav tik gaiša. Tanī telpā ir gaišāks. Man citreiz jāpaņem, būs laikam tā lampiņa klasa. Vai lielāks burts vēl vajag tā bīdot. Šitie gan kaut gan liela burta, bet, nu, jā. Nu, jā, tā es nezināju, ka tik tā labi neredzēšu, bet, nu, tātad. Ir tikai svētajiem gods, tas gods ir tikai svētajiem. Un neviens ierocis, kas tiks vērsts pret tevi, rakstīts, nebūs sekmīgs. Nebūs sekmīgs. Visus tos vārdus, kas pret tevim tiks teikti, zini, slikti vārdi, kas teiks, tiks pret tevim teikti, tu tiesā apvainosi. Tu esi Dieva izredzēts, tu esi Dieva kalps, un tevi no Dieva mantojums, saproti? Dievs tev dod mantojumu. Tu esi attaisnots. Tu esi taisnots. Un taisnojums, tas ir, tu esi attaisnots no Dieva. Dievs tev ir attaisnojis. Tikai Dieva kalpiem, redzi, tikai Dieva kalpiem ir vara un spēks. Tikai Dieva kalpiem. Tikai ticīgiem cilvēkiem ir vara un spēks. Par tums spēkiem, par ļauniem gariem, par visam. Visam tam, ja tu lūksi, tev ir vara un spēks. Jebkuru vārdu un varu jūs sādīt varat ar vārdiem. Ziniet, ar Jēzus vārdu. Pasaka, Jēzus Kristus vārdā. Un viss notiks. Sapratat? Tam vārdiem, kas no tevi nāk, ir milzīgs spēks. Ticīgiem cilvēkiem ir milzīgs spēks. Jo ko tu ar muti apliecinās, tas tā notiks. Svarīgi ir runāt. Tu man vienreiz prasīji, vai svarīgi tikai lūk domās, bet arī svarīgi runāt, tāpēc, ka ar muti jāpliecina. Jo dzīvība un nāve stāv mēles varā.
Atceries, Bībelē rakstīts. Sālamam pamācībās 18.21. Nāve un dzīvības stāv mēlis varētu rakstīts. Ir tā, Iga? Jā. Un ja jūs neko neteiksiet, saprotiet? Ja jūs neko neteiksiet, nekas nenotiks. Nekas nenotiks. Ja tu neko neteiks, nekas nenotiks. Tev jāsaka. Ar muti. Tāpēc tev ir nāve un dzīvības stāv mēlis. Tu tiec glābts arī, ka tu izsaka ar muti, ka tu to Jēzu apliecini par savu kungu ar muti. Pareizi. Sirdī ticēsi un ar muti apliecinās. Nav tā ar muti. Tu saka ar vārdiem. Kā tika zeme radīta? Sākumā bija vārds. Pareizi. Vārds. Un svētais gars darbojas, ka tu pasaki vārdu. Tu saki vārdu un svētais gars nāk un virzās un dara. Atceries, ka zeme radīta bija. Iesākumā bija vārds. Iesākumā bija vārds, pareizi. Iesākumā Dievs radīja debesis un zemi, bet zeme bija neiztaisīta un tukša. Un tumsa bija pār dziļumiem, un Dieva gars slidinājās par ūdeņiem. Un Dievs sacīja, lai top gaisma. Atceries, Dievs teica vārdu un tapa. Dievs vārdu un tapa. Viņš izteica vārdu. Svētais gars lidinājas, un kā viņš pateica vārdu, svētais gars sāk darboties un radīja. Radīja visu. Bet sākumā viņš teica vārdu. Vārdu. Jēzus Kristus pats savā vārdā. Kad tu pasaki Jēzus Kristus, saprati? Tu pasaki Jēzus Kristus. Viņš tagad uzreiz ir te, šeit šī vietā. Tāpēc, ka tu pasaki viņa vārdu, viņš pats ir savā vārdā. Jēzus ir vārdā. Ziniet, kad cilvēkam... Pasaka Jēzus Kristus neticīgām cilvēkam, viņš paliek sarkans kā biete. Nezinājāt? Iekāp autobusā un pasaka skaļā balsē Jēzus Kristus. Visi cilvēki neticīgai paliks sarkani un viņam galva būs zemē iedurt. Tu pateiksi, ja ko citu, viņi pat nepievērsīs vērību. Bet iekāp, paprovējiet, iekāpiet autobusā, pasaka Jēzus Kristus. Redziet, pūš, galva zemē. Šitā te, visi sāti, visi te neticīgi, visi šitā. Un visi domās, kas kaut ko cīnā. Pie, pie kas sveglo, pasaka, Jēzus Kristus, tā pārdurība uzreiz, ja viņi nebūs ticīgi, viņi uzreiz galvo zemē tur. A pasaka citu kaut ko, viņai vienalga, ko tu teiksi. Tu vari teikt, ka kaut kāds rūpjas vārds, ko viņi nepat nebievērsīs vērīgi. Pasaka, Jēzus Kristus, izprovējiet, tu redzēt. Nav aiga tā. Cilvēki no Jēzus vārdi pilnīgi. Viņiem mainās viss tā atmosfēra, viņa telpā mainās. Paprobē, davai izprāvē, es redzēšu. Man tā vienreiz bija, jā. Man pašai palika. Jā, pašiem, bet tā jocība palika. Ir tā. Man pašam arī no sākuma bija, kamēr nebija tā, pa īstam, nu tāds atdevis savu dzīvi Dievam, man arī bija no sākuma tā nērta. Tas ir, nu jā, bet tagad vairs nav, es varu droši teikt, Jēzus Kristus. Man bija tā, ka es sludināju evaņģēli, ja, tirgū, ja, tirgū. Un es pateicu, Jēzus Kristus, man tā andiņas ar puķēm met. Un zinu, man prom, tās, kas tur tirgojas, viņas man sāka puķēm mest. Es teicu, ka jums vajag Jēzus Kristus. Ej projām, pazūd no šeins. Īstenībā es nemeloju. Tikai pateicu, Jēzus Kristus. Visu, ko citu, es teicu, viņas pat nepievērš mērim. Tāpēc, jums vajag Jēzus Kristus, man ar puķiem, man ar tiem grozi, ar tiem, kā viņas, kur tos puķpodiem, ar puķpodiem gandrīz sāk metat. Nu jā, tā ir, tā viņš ir nāve un dzīves tā mēls varā, vārdiem ir spēks, vārdam ir spēks. Ziniet, ka Jēzus Kristus vārdā locas visi ceļi, kā debesīs tā virs zemes. Jēzus vārdu spēkā. Tu pasaki, Jēzus Kristus vārdā cilvēki tik dziedināti. Jēzus Kristus vārdā, tu zini, ka cilvēki ceļās no invalīdu ratiņiem augšā, kad tu pasaki Jēzus Kristus vārdā. Ceļies, pasaki, Jēzus Kristus vārdā. Cilvēkiem no slimībām tik dzirdēt, Jēzus Kristus vārdā, viņai spēks tam vārdam, spēks. Un Dievs grib, lai mēs pasludinām. Mēs sludām Dievu varu. Es jums to parādīšu, kur es te pierakstīju. Pienācis laiks, pasludināt mums ir varu. Pienācis laiks pasludināt mums ir dzīvību, saprot? Pienācis laiks pasludināt dzīvību. Jēzus vārdā. Sakam,
Aleluja, aleluja. Varam pateikt aleluja. Aleluja! Mums vajag īstenot, mums tā vara vajag īstenot. Jo mums pieder jau tā vara, ziniet? Mums ir neatverams spēks. Tu ziniet, ka Dieva cilvēkiem ir neatverams spēks. Jūs to esat padomājuši? Te ir neatverams spēks. Kāpēc Dievs to parāda? Kāpēc Dievs to parāda? Izlasam 1. Mozus 1.26. 1. Mozus 1.26. Mana to lasīšana no šodien labi neiet. Jā, bet nav nekas. Un Dievs sacīja, darīsim cilvēku pēc sava tēla un līdzības. Pēc savas līdzības. Tie, lai valda pār zivīm jūrā, pār putniem gaisā, pār lopiem un pār visu zemi. Lai cilvēki valda pār visu zemi. Pār visu zemi un visiem rāpuļiem, kas rāpo zemes virsū. Dievs mūs ir radījis un devis mums varu. Ziniet, ka Dievs nav devis varu eņģeļiem, bet cilvēkam devis varu pār zemi. Ziniet, tev ir dota vara. Dievs tev ir devis varu. Tu esi pēc Dieva tēlu un līdzības. Ziniet, ka Jēzus aizgāja debesīs, jo viņš teica, ka viņš aizgāja, viņš tad tēvam pie labās rokas, viņš šeit uz zemes ir savu svēto garu. Jēzus ir, tad, kad tu piesauc viņu vārdu, viņš šeit ir savu svēto garu. Bet viņš ir debesīs tēvam pie labās rokas, un zinu, viņš teica, jūs darīsiet tās pašas lietas, ko es jums lielākas, viņš teica. Es jums dodu varu. Viņš deva mums varu. Jūs darīsiet, viņš teica, tu paši, ka esam vēl lielākas lietas, vēl lielākas. Neatverams spēks, tātad mums ir neatverams spēks. Un Dievs ir pieņēmis lēmumu priekš mums. Un ziniet, ka visa tā valdīšana, ja, tā valdīšana, ko Dievs bija cilvēkam uzticējis, tika pazaudēta. Ziniet, ka tā valdīšana tika pazaudēta. Kad viņa tika pazaudēta? Tad, kad Ādams un Ieva nepaklausīja Dievam, tad visa cilvēkam tā dotā vara tika pazaudēta. Un kad viņa tika atgūta? Caur krustu, caur Jēzus Kristus krustu. Kad mums vara tiek atgūta? Tad, kad mēs ticam Jēzum Kristum. Jēzus Kristus samaksāja cenu, lai mums tā vara tiktu atgūta. Pareizi? Caur Jēzu mums cilvēkiem vara tika atgūta. Paldies Jēzum. Paldies, ka Jēzus nomira par mums. Viņš mums atdeva atpakaļ to varu, ko Dievs mums bija devis. Ādam, caur Ādam tik pazaudēt visa vara. Dievs caur Jēzu atgrieza cilvēkiem varu. Varu atgrieza. Un tas ir ļoti svarīgi saprast. Bībeli un Bībeli pastāvīgi runā par lūkšanām. Ka visa mūsu valdīšana, visa tā valdīšana mūsu dzīvē, par visiem tums spēkiem, par ļauniem gariem, par visiem dzīves apstākļiem, mums ir saistīta ar ko? Ar lūkšanu. Saprotiet? Kad mēs lūdzam, tad mums tā valdīšana, tad mēs atkal varam, to, tad mēs iegūst atkal to varu. Mēs varam kopā ar svēto garu sadarboties. Dievs ar mums kopā darbojas, mēs esam viņa darbinieki, mēs esam viņi partneri, Dieva partneri, un mēs kopā ar viņu strādājam. Viņš bez mums neko nedara. Ziniet, ka Dievs bez cilvēkiem pats neko nedara. Ja tu nelūksi, neviens tev netiks izglābts. Neviens radinieks, neviens kaimiņš. Nu, ja kāds cits vienīgi par viņu lūks. Bet ja tu nelūksi par savu tēti, par savu mammu, kas piemēram nav glābta, viņi netiks izglābti, zini? Tev jālūdz ar asarām, ar puņķiem, tev jālūdz, lai viņi tiktu izglābti. Ja tu gribi, lai viņi ir debesīs, tev jālūdz. Un zini, kā Dievs skatās uz tavu sirdi. Viņš neskatās, ko tu tur runā, varbūt tas, ne? Bez sirds. Viņš skatās, viņam patīk tavu sirds lūkšanu, lai tu darīji tā visu sirdi. Ka es biju narkomāns, ja? Ka es biju narkomāns. Ka es biju bandīts, var teikt, dzīvoju slikti. Mana mamma lūdza ar visu sirdi. 15 gadus viņa par mani lūdza ar visu sirdi, ar visu sirdi. Man nekristē Romīte. Viņa lūdza par mani, lai es tiktu izglābts ar visu sirdi. Viņa tika izglābts. Dievam vajadzīgs tavs sirds lūkšana. Dievam vajag sirds. Sirds.
Prasi Dievu, lai viņš dod tev sirds lūkšanu. Lai tev būtu tā lūkšana no sirds. Dievam vajadzīgs sirds. Viņš skatās uz tavu sirdi. Tas arī jaunā derībā un vecā derībā, ka viss ir saistīts ar lūkšanu. Valdīšana ir saistīta ar lūkšanu. Dievs izdara lēmumu, Dievs pieņem lēmumu un saka, labi, es tev to došu. Es tev dodu varu, tikai lūdzies. Saki, Aiga, man ir vara, bet mums ir jālūdzas. Lūkas 10:19 rakstīts. Lūkas 10:19 rakstīts. Kur bija Lūkas? Marka. O! Es kā es māku atrast. Lūkas 10:19. Ir rakstīts, kas tur rakstīts? Nezināt no galvas. Redziet, es jums esmu devis spēku, ka varat staigāt par čūskām un skorpioniem un katriem ienaidnieku spēkiem, un viss tas jums nekas nekaitēs. Ziniet? Dievs mums dod spēku, varu, ka mēs varam iet par čūskām, par skorpioniem, par visiem ienaidnieku spēkiem, un mums nekas nekaitēs. Mums nekas nekaitēs. Es jums dodu spēku un varu. Un tālāk Lūkas 10:2 ir rakstīts, lūdziet. Un tad jums būs vara. Kamēr tu nelūksi, tev nebūs tā vara. Tev ir jālūdz, lai tā vara būtu. 10:2 rakstīts. Un viņš tiem sacīja, pļaujamā daudz un strādnieku maz. Tad nu lūdziet. Pļaujas kungu, lai viņš strādnieku sūta savā pļaujā. Viņš teica, lūdziet strādnieku savā pļaujā. Un būs, viņš teica, lūdziet, Dievs saka, lūdziet. Te daudz rakstīts, es nelasīšu šodien visu rakstīts, pārāk ilgi būs un garš. Romiešiem vēstulē rakstīts, lai mums būtu vara un spēks, mums ir jālūdzās. Visā Bībelē rakstīts, daudzās vietās ir. Lūdziet. Lūdziet, tad jūs dabūsiet. Lūdziet, tad jums būs. Ja jūs nelūksiet, jums nebūs. Ja tu nelūksi, tev nebūs. Ja tu nelūksi, tev nenotiks. Ja tu nelūksi, neviens cilvēks šeit neatnāks. Vai jūs man palīdzēsiet lūgt visi? Lūdzu. Vai šeit atnāk pilna zāle cilvēku? Lūdzam. Viņi atnāks. Dievs mums dod varu, bet viss ir saistīts ar lūkšanām. Cilvēks nevar glābties, ja pa viņu nelūdzamies. Ziniet, neviens cilvēks netiek izglābts, ja pa viņu nelūdzas. Par katru no mums kāds ir lūdzis. Kā tev bija? Alita? Alisa. Ko? Alisa. Kā bija vārdiņš? Alisa. Ne, tā forša vārds, bet nevar uzreiz atcerēties. Alise, tev arī pa tevim kāds lūdzis? Gan jau. Noteikti. Dainis pats noteikti lūdzis. Ir lūdzis, Dainis, esi lūdzis par Alise. Lūdzu, Dievs darī, lai viņa paklausīgu garu Alisei. Ir viņa visi. Lai viņa vecākas ciena. Jā. Lai viņa ilgi var dzīvot savā zemē. Jā, tā ir, tā bija vēl rakstīts. Godā savu tēvu mātu, un tu ilgi zīmos šeit uz zemes. Jā, Alise, vienmēr godā tēti, mammu, un tu ilgi dzīvos. Tās ir Dieva apsolījums. Lai kāda nebūtu mamma un kāds nebūtu tētis, vienmēr jāgodā savu vecāku. Nedrīkst vecākiem pa vecākiem kaut ko slikt. Viņi tevi devuši dzīvību. Bez viņa tu nebūtu. Tā, loģiski spriežot. Jā, viņš tikai pateicoties viņu. Viņam tu esi. Ja tēvs nebūtu aizgājis, naktī papārdu ziedu meklēt. Nebūtu. Labi. Tātad mēs nevaram glābties.
ja mēs nelūdzamies. Mēs nevaram glābties, ja mēs nelūdzamies. Un mēs neko vispār nevaram, ja mēs nelūdzamies, izdarīt. Tā kā mums ir jālūdzas. Jāsastāv lūkšanas saraksts, punkts A, B, C, D, E, F, G, H un uz priekšu. Dieva lēmums ir, lai mēs lūdzamies. Dievs jau ir pieņēmis lēmumu, viņš jau grib mums dot. Dievs grib, lai mēs esam uzvarētāji. Dievs grib, lai mums būtu viss tur korš, lai mums būtu tas labi, tur izdodas, lai būtu finansālā neatkarība, labklājība. Dievs visu grib dot, mums vienkārši jālūdzas un viss notiks. Aiga, viss notiks. Tas bija viss, ko es jums gribēju šodien pateikt. Noderēja? Pateicība Dievam. Noderēja kaut kas? Jālūdzas. Jālūdzas un viss būs. Un viss būs. Man nedēļ daži jautājumi. Nu, saki. Es domāju, vai tā kā vēlns dzird arī mūsu lūkšanas? Es tā sapratu, ka tu esi... Kad tu dari kaut ko grēcīgu, ja? Grēcīgi, tad Dievs neklausās tavas lūkšanas. Ja tu, piemēram, apzināti kaut ko dari grēcīgi, vienkārši Dievs neklausās tavas lūkšanas. Bet, ja tu nožēlo savus grēkus, atgriezies pie Dieva, nožēlo, un tad lūdz. Nāc Dievu priekšā, pasaka, Dievs man sanāca tur slikti, Dievs kungs piedod, man tur pasatīja kāja vai kas, piedod Dievs, nožēlo, un tad Dievs. Skatās uz teviņus ar Jēzus Kristu asinīm, un viņš ir uzticams un taisnams, viņš piedod visus mūsu grēkus, viņš ir žēlīgs Dievs, un viņš tad dzird tā lūkšanu, tad viņš klausa tā. Ja tu kaut ko dari ne tā, ka Dievam patīk, viņš var pagriezties, aizspējst ausu un izlikties, ka nedzird, un neatbildēs uz tā lūkšanu. Bet ja tu esi nožēlojis visi, ja tu esi uzticams Dievam, tu dari Dievam tīkams lietas, un centies, galvenais centies, būt Dievam patīkams, dzīvot pēc Dieva prāta, pēc gribas, saskaņā ar Bībeli, tad Dievs dzird tavs lūkšanas. Tu esi caur Jēzus Kristu asinīm taisnots, un Dievs dzird svēto lūkšanas, taisno cilvēku lūkšanas. Bet ja tu dari kaut ko ne tā, kas Dievam patīkams, un tu lūdzi, nu tad var arī nedzirdēt tavu lūkšanu. Es tā domāju, jo vēlns visu laiku nāks un gribēs tevi izjaukt visu. Viņam nepatīk, ka lūdzi. Viņš gribēs, lai tu nelūdzi. Viņš darīs visu, lai tu vispār nelūdzi. Viņam nepatīk, ka tu lūdzi. Viņam, vai kā viņam nepatīk. Viņš, kad tu gribēs lūdzi, viņš tev simts un citas darbus tev liks darīt. Tu, piemēram, nenoliks laiku lūkšanai. Es pateikšu, arī jānoliek konkrēts laiks lūkšanai. Ja tu nenoliks konkrētu laiku lūkšanai, viņš tev pateiks, izdar to, un tev būs tik daudz svarīgas lietas, pienāks vakars, un tu nebūs nelūdzis neko. Es tā, man tā ir bijis. Vai tā, nolikt laiku, es tā daru. Noliek laiku, piemēram, lūdz 6 no rīta, piemēram, 7, nu vienalga, kādā dienas stundā tu vari. Noliec to laiku, un tad ir laikā lūdz, neskatoties ne uz kādiem apstākļiem, neskatoties, vai tev gribas lūdz, vai negribas, vai tev kaut kas cits jādara. Viss, tad ir laikā man ir lūkšana, viss, es aizstājis durvis, un es lūdzu. Un lūdz tad ir, tad vēlns netiks tev klāt. A ja tu tā teiks, labi, es palūkšu vēlāk, nu tad man nesanāk. Vēlāk atkal kaut kas būs jādara. Un tev būs 101 darbs, un tā lūkšana nebūs. Jo viņš sendīsies visu laiku tev kaut ko teikt, lai tev visa diena paiet, un tev nebūtu tā lūkšana. Man aiga, cik nav reizi, es aigam saku, palūksim vēlāk, paiet vēlāk, skatās, vai, ir jau vakars, ejiet jau gulēt, kur nekas nav palūkts. Un tā, jo viņš jau ir viltīgs, viņš pa tev, viņš tev... Tik daudz tev viss, kas būs jādara pēkšņi, vai tas būs svarīgs, un tas būs svarīgs, lai tik tu nelūdzi, un tur būs jāiet, un tur vajadzēs palīdzēt, un tur vajadzēs palīdzēt, tam vajadzēs, un tev liksies baigi forši, tu jau taču dara visas labas lietas, viņš tik gribētu, tu nelūdzi, viņš tik stāsīs izdarbēl to, aizjau vēl uz veikalu, tev vēl tur vēlāk, tur, tu paskaties tur to televizoru, paskaties internetā kaut ko tur, vai tur, jā, tur paskaties, forši. Tā, vakars klāt un nav palūdzis. Tāpēc vajag nolikt konkrētu laiku un būt patstāvīgam lūkšanā. Katru dienu, lūdzu, katru dienu. Nevajag izlaist. Es ar iteni braucu jau, cik gads? Nu, kāds 3 vai 4. 4, nē? Nē, 3. Cik ilgi, Kristēr, tu ir projām? 2 gads. Te es vēl nebraucu, ka tu biji? Brauc. Brauc jau, ka viņš jau. Es vēl neesmu izlaists nevienu dienu. Iedomājies?
pastāvīgi, es trenēju sev pastāvīgi. Es vienalga braucu, lietus līst, kaut vai tu vēji pūš, lietus gāžas paņem, es braucu. Ņem to ritenu, es braucu. Vienalga suns skrien blakam, katru dienu braucu. Slidens vai kas vai sniegs vai sals, es braucu. Man ir tā bijis, ka es vairāk šeit nokritis. Tik slidens, sež, brauc, suns man rauz vienu pusi, ritenes gāžās, es divreiz atdauzies nokritis, bet brauc. Ja, tur parasti sakaisīts jau uz ielām, zini, ar sunim, zini, kājās koši tās sāles. Es pat nevaru par to šeit pabraukt, viņam koši pēdās sāles. Un tad es braucu par trotuāru, tur ir mazāk sakaisīts, nekā par to lielo ceļu. Tur ir slidens, sakal, tur nav kaisīts. Un tad suns ierau kaķi, vai kaut ko viņš rau man citreiz uz tiem sāniem, un es nenot slidens un krīt. Divreiz vai kas krīt. Bet nekas. Viss Dievs jau sargā mums, nekas nenotiek. Eņģeļi mums sargā mums, kad mēs viņiem paprasam, eņģeļi mums sargā, viņi mums uz rokām nes, lai kāja nepiedrus pie akmens. Un mēs varam staigāt pa čūskiem, pa čūskām un visiem ienaidnieku spēkiem. Un viss, un nekas mums nekājuši pareizi. Varam dzert indīgas zāles un nekas. Alis nokavēja slavēšanu. Mēs varētu vēlreiz kādu dziesmu uzdziedāt. Jā. Labi. Alis kopā. Jā, labi. Tagad noderīja kaut kas? Jā. Labi.